Lai nu kas, lai nu kā, bet mēs startējam iekšā ceturtdiena. NBA podcasts parunāsim par dažādām lietām. Gribu izkratīt savu sirdu, kas tad ir noticies līgā, kāpēc dažām komandām tā neiet, ko darīt, kā darīt. Kaut kādi jaunumi, lieli jaunumi, pavisam milzīgi jaunumi saistībā ar vēsturi, sasniegumiem, kas kaut ko nopelnīs un tam līdzīgām lietām. Tā kā, nu ko, startēsim iekšā, pastāstīsim pirmais par jaunumiem. Ar jums kopā būšu Armands, nu laižam gaisā. Tātad pirmais jaunuma līgā, nu sāksim ar tādu sāpīgu, ilgstošu, es domāju, ilgstošāku nekā daži varbūt pat gaida vai domā, nu Antonijs Deivis un Lakers. Jā, nu Lakeriem ir smagi, nu Lakeriem šobrīd ir Deivis un tādi traki, vāji spēlētāji, nu man tas viss atgādina tādu 2006. gada, 2005. gada Lakers, kad bija Kobijs un kaut kādi Krisi Mīmi, Kvami Brauni, Smuši Parkeri. Nu, pilnīgi nekāda spēlētāja un vienam čalim ir jāvalk. Varbūt tas ir citādāk, jo Kobijs tad bija, teiksim, savā primā 26, 27, 28 gadi. Lebronam tūlīt pat jau palika 38. 38, ne jau 28. Tā kā tas ir bišķi cits stāsts, viņš vairs nevar īsti arī pavilkt tādā līmenī un redzam, kur ir Lakeri. Bet par Lakeriem parunāsim dziļāk pēc tam, bet par pašu Deivisu. Nu jā, runā, ka būs mēnesi ārā, viņam šobrīd ir nekonkrēta pēdas trauma, īsti nav atklāts, kas tieši viņam ir noticis, bet skaidrs tas, ka Deivis būs ārā vismaz mēnesi, nozīmē, tas būs nu, tuvāk zvaigžu spēlē, tuvāk brīdim, kad viņš kaut ko var parādīt tajā saistībā ar pašu zvaigžu spēli, parādīt, vai viņš tur ir vērtīgs vai nav vērtīgs, vai viņš tur var tikt vai nevar, vai viņš steigsies, lai tur tiktu. Es domāju, ka nē, es domāju, ka viņa cerības tur tikt šobrīd ir jau ļoti šaubīgas un tad viņam būtu jāatgriežās no ļoti, ļoti laicīgi, kas Deivis gadījumā nav pārāk bieži atgadījums, tā kā viņš zvaigžu spēlē nebūs, viņš nesteiksies, es domāju, ka tas būs vairāk kā mēnesis, tātad tas būs jau februāris, manuprāt, kad viņš atgriežās un tajā brīdī Lakeriem būs, nu, es būšu pārsteigts, ja viņi būs playoffos, viņi jau šobrīd ir ārpus playoffiem diezgan ar labu rezervītu un dod New Orleanai labas cerības iegūt augstu draftu izvēli, ko viņi ieguva no Lakeriem maiņas darījumā, un viņš, kā zināms, ir aizsargāts ar augstu izvēli, bet nu Pelikāniem ir labas iespējas iegūt to izvēli šobrīd. Tā kā, jā, nu nezinu, par Lakeriem parunāsim vairāk pēc tam, dziļāk par komandu, bet šobrīd Deivis ir tas galvenais, teiksim, motor, tas dzinējs, tie cilindri nāk no viņa tām kustībām, un nu šobrīd bez Deivisa būs ļoti, ļoti smagi šis mēnesis, pusotras divi būs jāpārvar, nezinu kā, nezinu ar kādiem spēkiem, nezinu, ko viņi mēģinās iemainīt, noslēgt līgumu, atsūtīt atpakaļ kaut kādus tur no Ķīnas, bet būs neiedomājums viņiem uzdevums. Par Suns komandu, pārdotu komandu par rekordu bilanci NBA sakarā, 4 miljardi dolāri ir jaunā īpašnieka summa, kas gan nav pilnīgi oficiāli vēl, bet tuvākajās dienās tiks izņots kā oficiāls, pilnīgi galīgs pirkums, 4 miljardi dolāri tātad nopirkt gan Phoenix's Suns, gan WNBA Phoenix's Mercury komanda vienā pirkumā. Zināms, nu, kad bija diezgan saržģīta situācija ar bijušo Robert Sarver, bijušo Suns īpašnieku, nu, ilgi vilkās, gadu divus vilkās, bet ziniet, kas notika? Notika tas, kad ierunājās Chris Pauls, ierunājās LeBrons James, un tikai tādā brīdī lietas sāk notikt gan dzīvē, gan NBA, gan basketbolā, jebkur. Tajā brīdī, kad skaļi runā tie cilvēki, kuriem ir milzīga ietekme, milzīgs vārds, milzīga balss, viņus sadzird, viņus grib sadzirdēt, un viņiem ir nozīme, tajā brīdī kaut kas notiek. Jebkurā problēmā pasaulē, es domāju, es arī iesaku un ceru, ka tas notiks daudz kur citur arī, bet redzam, spils piemērs basketbola pasaulē, tiklīdz dzirdam LeBronu Jamesu viņa vārdus, kad viņam nepatīk tas, kas notiek Suns organizācijā, tiklīdz dzirdam komandas pat spēlētāji Krisa Paula izteikumus, kad viņam arī tas nepatīk, tiklīdz redzam, ka Jace Crowders vienkārši apsēžas malā pat bez vārdiem, vienkārši nespēlē un negrib vienkārši piedalīties šīs komandas treniņos, spēlēs samlīdzīgi visu jebkādā veidā iesaistīties. Tajā brīdī kaut kas notiek ļoti ātri, notiek nepilns pussezonas laikā, komanda ir pārdota, īpašnieks jau ir gatavs pirkt. Jā, šobrīd NBA komandas ir ļoti vērtīgs, ļoti skaists pirkums, ļoti vērtīgs, ļoti laba investīcija. Komandām vērtības būtībā tikai aug, jo NBA tirgus ir neiedomājami
tāds plašs, lukratīvs, tikai augošs, kā jau atkārtošos. Un tur var pagaidām izskatās, ka ļoti daudz nopelnīt, jo ir milzumi daudz fanu. NBA kreklus pārdod, laiž jaunus, gan izvēl liekas katru mēnesi ārā. Tā kā nauda šeit tikai birs iekšā. Izdevīgi, ātri izdarīts un jā, atgādinu ceru, ka komandas un visa pasaule un NBA basketbols un jebkura dzīves problēma tiks risināta šādā veidā, kad cilvēki, kur ir iekšēnē, kuri zina, kur ir pazīstami, kur ir godsirdīgi, izteiksies, skaļi runās un problēmas tiks ātri vien risinātas. Nu, laižam pie tādām varbūt netik smagām problēmām. Nu, KP, iespējams, pirmo reizi šajā sezonā, varbūt tas pat nav tik slikti, teiksim, karjerā viņam ir daudz izlaistas spēles, viņš spēlēs 50 spēles sezonā, 60 spēles sezonā, nu nav daudz bijušas, 70 varbūt pāris reizītes, ja ir vispār bijušas KP, man liekas, ka ir bijušas, bet jā, pirmo reizi sezonā, iespējams, šonakt viņš izlaidīs otro spēli pēc kārtas, tikai divas spēles šonakt ir NBA mačā, viena no tām ir Washington's Wizards pret Utah Jazz, un izskatās, ka KP varētu izlaist. Viņam tas iemesls ir tāds, ka viņam ir parasta neliela maza saslimšana. Tas nav Covid uzreiz minēts, tā ir parasta saslimšana, noteikti kāda, varbūt, nezinu, iesnas, kas tāds, nu grūti pateikt, bet gan jau kādā tādā līnijā. Tā kā, nu, viņš izlaidis ir divas spēles iepriekšējā sezonā, tās gan ir bijušas pa vienam, nav bijušas kopā, bet nu šodien ir tā iespēja vai diemžēl ir tā iespēja, kad viņš izlaiž divas spēles pēc kārtas, diemžēl, bet jā, ceram, ka tā nebūs un šogad KP, starp citur, labas iespējas iekļūt All-Star spēlē, un runāt par All-Star spēlētājiem, nu, ir zvaigznes, kuras grib pabūt citās komandās. Runa ir par Trae Youngu, par DeMar DeRozanu, par Christian Wood, runāt par tādiem vājākiem spēlētājiem, Alex Caruso, Nikola Vucevič, nu, dzirdam varbūt tādu vienu līdzīgu atskaņu. Tie ir Chicago Bulls. Chicago Bulls komandā ir, teiksim, tādas nesaskaņas komandas spēlētāju starpā. Komandas vadība varbūt netiek galā, nemāk vai neprot, vai nav tie īstie īroči vai spēlētāji, varbūt nav vienkārši īstajā vietā viņu prāt vai komandas organizācijas prāt nav tur, kur viņiem ir jābūt. Tāpēc viņi ir tie galvenie spēlētāji, kur šobrīd ir kustības virzienā kaut kur ierunāti, bet pagaidām nekā konkrēti ir tikai tādas baumas runas, kad Rozans, ka Lavīns grib prom no Čikāgas, Kristians Vuc it kā pats saka, ka negrib prom no Dallasas, bet runā, kad arī viņam ir iespējas pabūt prom visas komandas, kas vien tā kā gribētu viņu interesējās, runājās, prasa Dallasai, kad viņš būs gatavs, kad mēs varam viņu ņemt pie sevis talkā, kad mēs kaut ko piedāvājam konkrētu, cietu un stabilu tur drafta pikus un tamlīdzīgi, bet pagaidām ir tikai tādas vienas lielas runas, nekā konkrēta NBA tirgū nav. Tikai tādas runas arī par Treju Jāngu, tas pats ir, kad arī, protams, jau ilgi runātais Džons Kolins jau gadiem grib viņu aizmainīt prom vai viņš vai komanda vai abi divi. Bet nu nē, pagaidām šogad tikai runājamies, vēl nekā konkrēti nav, neko vairāk īsti jums nevar insēdņā pateikt, tā kā nu tā par jaunumiem. Pie jaunumiem otrā tēma, rookie, top rookie šajā sezonā, te gan bildē nedaudz ātri palabošu, mums vēl ir Jabari Smith juniors, gan tagad nevarēšu ātrumā izlabot. Tad pirmais Paolo Banchero ir ierindots kā rukijs, otrais Benedikts Maturins, trešais Džedins Aivijs, ceturtais Kīgans Marais un piektais jau manis minētais Jabari Smith juniors no Houstonas Rockets komandas. Šodien parunāšu par rukijiem tādā aspektā varbūt kāda ir viņa loma, varbūt sezonas kontekstā, turpinājumā, ko viņi var sasniegt, vai minūtes var palikt uz augšu, palikt uz leju, vai komandas ir spēcīgas, vai viņus spiedīs uz tiem jaunajiem un tam līdzīgi. Sākot ar Paolo Banchero, nu tas tāds ir, manuprāt, visvienkāršākais. Viņš ir būtībā komandas līderis pirmajā gadā. Stabili ienācis uzņēmies, viņam ir tas, ka viņam būs stabils minūtes. Viņa pozīcijā viss ir noteicis, izskatās, viņam īsti neviens tur nekonkurē, neņem nost vietu, neņem nost bumbu. Viņam ir liels, tas saucamais usage, daudz viņu izmanto, daudz ar viņu spēlē. Viņš brīvi var uzspēlēt kā saspēles vadītājs. Viņš var ievadīt uzbrukumus, tā kā viņam ir ļoti liela daudzpasība, ļoti daudz dažādas iespējas, kā izpausties uzbrukumā. Tā kā, manuprāt, viņa loma ir ļoti stabila. Būtībā es jau tagad diezgan droši teiktu to, ka viņš uzvarēs Rookie of the Year balvu šajā gadā, jo viņam ir visstabilākā loma, nu tikai kāda trauma, līdzīgi kā Zion Williamson sezonā, kad parādījās lielās tās diskusijas tajā brīdī, kad Zions bija ārā, līdz ko viņš būtu bijis vesels, Zions būtībā būtu stabils paņēmis to savu balvu rukī gadā, bet nu par Paolo ir samērā līdzīgs stāsts, un es domāju, ka Paolo, nu, ļoti kaut kam ir sliktam jānotiek, lai viņa loma izmainītos komandas kodolā un lai viņš neiegūtu šo te balvu. Benedikts Maturins, Indiana Pacers rukijs, ilgu laiku spēlēs kā sastais spēlētājs savā komandā, sastais pirmā pieciniek spēlētājiem.
izgāja, nemaldos, veselu vienu spēli starta pieciniekā. Nu, tas gan ir par maz, lai varbūt izkarot to stabilo vietu. Un daudziem spēlētājiem tomēr ir svarīgi iet tajā startā un būt ar tiem top spēlētājiem, spēlēt tās pirmās stabilās minūtes, teiksim, tās pirmās septiņas pirmajā ceturdaļā, pēdējās septiņas otrajā ceturdaļā un tas pats līdzīgi arī otrajā puslaikā. Un ja tu labi nospēlēt savas minūtes, tur nospēlēt vēl vairāk. Ir tīpaši tas ir svarīgi rukijiem, kuriem vajag to komfortu, to vietu zināmo. Te gan ir tāda interesanta situācija, viņš spēlē tāpat daudz minūtes, bet viņš nāk no soliņa. It kā izskatās, ka viņš tur jūtās komfortabli. Grūti teikt, cik viņš būtu komfortabli starta piecniekā ar Haliburtonu piespēlēm, jo, zinām, Maturins būtībā ar skoreri saucamais punktu guvējs pamatā. Un domāju, Haliburtonu piespēles tikai veicinātu viņa produktivitāti, bet tādā sakarā viņš nav īsti piespēlētājs. Un, teiksim, no soliņa viņš ir tāds lielākais veidotājs, un viņš it kā varētu teorētiski dot tās piespēles tādā veidā sevi parādīt vairāk, bet, nu, viņš gan koledžā, gan arī tagad, nu viņš ir ļoti švaks piespēlē, spēles veidošanā kopumā, viņam ir ap vienu piespēlē, arī koledžā bija nepilnas divas tikai vidēji spēlē abos koledžas gados. Tā kā, nu, Maturinam ir daudz, kur pielikt punkts, viņš protgūst. Manuprāt, viņš būtu lielāks ieguvējs, ja viņš tieši šajā brīdī ietu startā kopā ar Haliburtonu, kopā ar citiem līderiem, kur viņam atbrīvotos laukums, būtu vairāk iespēja spēlēt bez bumbas, teiksim, tajā slasher modā, kad viņš būtu vairāk izrāvienos uz grozu pēc bumbas saņemšanas. Šobrīd viņam ir būtībā vairāk tā kā jāņem bumbu uz sevi. Jā, TJ's McConnells izveido to spēli, bet tomēr TJ's McConnells tik ļoti uz sevi nevar savilkt tos sedzējus, jo viņš vienkārši nav tāds draudz tīri pats uzbrukumā. Tā kā, manuprāt, drīzāk Maturins tikpat labi varētu nebūt otrais, šo varētu nokrist varbūt uz 3. 4. 5. vietu tikpat labi. Potenciāli iekļūt pirmajā vietā, manuprāt, viņš īsti nevar. Bankero, kā jau minēja, nu viņš ir stabili tur bijis, parunāsim par pāriem, varbūt viņiem ir kāds lielāks iespējas tur būt. Nu, turpinot tālāk, Jadens Ivies, Detroits Pistons, rookies, saspēles vadītājs, tu viņam ir tās minūtes lēkājušas, ir viņš gājis arī no soliņa. Kilians Hayes ir viņu, teiksim, kaut kādā ziņā izkonkurējis, varbūt īsti, varbūt tie nākotnes vārdā nav izkonkurējis, bet tieši šī sezonas kontekstā šajos mēnešos viņš ir tā kā vairāk tās minūtes atņēmis Jadenam Ivijam nost. Varbūt tas ir tādā sakarā, ka Kilian Hayesu grib šogad kārtīgi vēl pārbaudīt, redzēt, kas viņš ir, vai viņš var kaut ko izdarīt reālās kārtīgās 30 minūtēs. Un tad, ja šogad ir, tad ir, ja šogad nav, nu tā Detroit varbūt viņu met nost, bet tā kā tas ir vairāk ziedojot Jadena Ivy minūtes, tā kā ir sprīži, kad viņš nedēļu divi spēlē pa 20-22 minūtēm, ir sprīži, ka viņš spēlē 30-35-40 minūtēm, tā kā viņam tā loma no tiem trijiem pirmiem, ko es minu, pagaidām viss vairāk staigā, un manuprāt, tas ir lielākais arī faktors, kas viņa ietekmē viņa stabilitātē. Jo ir tās dienas, ka viņš spēlē stabili daudz minūtes, viņš ir labs, viņam 20 punktu, tur ir labas piespēles 5, 6, 7 un vispārējais. Ir, kad nedēļas, ka viņš spēlē 20, nedaudz pār 20 minūtēm, nu tad viņš arī laikam nejūtās tik komfortabli un arī tās minūtes un arī reizē produktivitāte ir ievērojami zemāka. Un viņš arī tajā fantasy sakarā ir top 150, top 200 spēlētājs vai pat vēl zemāk tajos brīžos, kad viņam tā loma nav liela un Dwayne Casey viņam tās minūtes negrib iedot. Kigats Marais Sacramento Kings no sezonu iesāka švakāk. Pirmās nedēļas divas bija spēcīgas, labi iesāka, izskatījās, nu vilks kaut kur uz Paolo Banchero vairāk līmeni, ka viņš tur kapāsies, kurš tur būs tas Rookie of the Year, teiksim, līderis, bet nu, tad bija mēnesis divi, kur viņš pavisam pazuda, minūtes pazuda, startā vairs negāja, Harrisons Barnes, tur Malīks Monks, vēl tur daži čalīši, minūtes atņēma, trauma atsēdināja, bet nu tagad decembra sākums, decembra vidus ir tas laiks, ka viņš ir saņēmies un soli pa solim viņš kāpja uz augšu. Es domāju, viņš te to pašu Jadena Ivy, to pašu Benediktu Maturinu var apsteigt. Un es domāju, viņš var tikt atpakaļ pie Paolo Banchero otrajā vietā un es domāju, ka viņš ir tāds ne tagad, bet būs izteikts otrais numurs rūkī šajās te kāpnēs, manuprāt. Un noslēdzot piekto, Jabari Smith juniors, garais spēlētājs, kustīgs. Houston's Rockets, nu tur visi ir jaunie. Alperens Šeguns ir arī otrais garais, kas ar viņu pārsvarā iet startā. Tad ar Šeguns pa 5, Jabari Smith juniors pa 4, tur tālāk Jaylens Greens, Kevins Porters juniors un trešo numuru mēdz rotēt arī Eriks Gordons biežāki iet tajā starta pieciniekā. Bet nu viņam arī līdzīgs tāds, kā Keeganam Marijam sezona iesāka diezgan švaki, bet tagad ir kārtīgi saņēmies, tikai iet uz augšu, viņš vēl ātrāk to savu ieskarēju un pēdējo sāka nekā Keegans Marijs. Tā kā, manuprāt, viņam ir arī labas iespējas paspraukties uz augšu, domāju, Jadens Ivies kritīs uz leju, Benedikts Maturins teoretiski arī varētu krist uz leju, vienkārši viņam
ir tas stabilais līmenis, kurš šobrīd nav tik augsts nemaz. Un Marais Jabari Smiths juniors, viņam vienkārši būs vairāk minūtes, vairāk loma. Viņi ir tādi, teiksim, eksplozīvāki laukumā, aktīvāki Jabari Smiths juniors saviem blokiem, stiliem, teiksim, skaistām epizodēm. Kīgans Maraisa vispusitāti daudzajām minūtēm loma start pieciniekā apsteigs vienkārši to Jaden Ivy un potenciāli arī Benedict Maturin. Tā kā domāju, tie divi čaļi no 4-5 var kaptāt pakāpt uz 2-3 un tie no 2-3 it kā, manuprāt, varētu nokrist arī lejā uz 4-5 vai pat ārā no piecinieka, kāpēc arī ne tā. Nākamā tēma mājās ciemiņos, nu šoreiz, diemžēl, kā jau minēju sākumā, pakritīšu sirdi un no tāda skatpunkta skatīšos, ka komandas ir mājās, bet no tādā negatīvā ziņā mājās. Viņi ir tādā ziņā, ka viņi ir zemu, viņi ir tur, kur it kā negribas tām komandām būt, bet nav citu variantu. Viņi šogad nav tik labi kā šķiet, viņiem ir kaut kādas problēmas iekšējs ārējs un runājam, kas tad mums ir pirmais Dallas Mavericks. 16 uzvaru, 16 zaudējumi, šobrīd 9. vieta Rietumu konferencē, un viņi ir vislēnākā komanda līgā. Saucamais pace spēles, ātrums spēles, temps ir viss zemākais līgā. Nu, īsiem vārdos sakot, Luka Dončiš rāda visus rekordus, rāda visus trikus, ko viņš var parādīt, bet nu, ja sastāvs ir tīri tāds, kad ar bumbu nav kas uzspēlē, jā, Dinvidīs ir Hardaways, Finney, Smiths, Woods, Kemba, Walkers ir savāks, Reggie's Bullocks tīri uz trīnīšiem. Nav kas spēlē ar bumbu, redzam rāda kaut kāds mistisko statistikas rekordus, kur ja Bullocks iemet 5 punktus, tad tur un Dončiš iemet 40, tad viņiem tur ir uzvara. Nu tā nav statistika, tas nav rekords, tas ir vienkārši izvilcis kaut kāds no, teiksim, no pakaļas statistikas rādītājs, kas pilnīgi neko neparāda, parāda tikai to, ka tā komanda ir nekurienē un, teiksim, tas ir tāds fantāzijas stāsts, bet manuprāt, viņiem ir jādara gandrīz jebkas, kur lai iegūtu tādas spēlētājas kā Chris Middletonu, teiksim, Cameronu, Johnson no Phoenix Suns, Mikalu Bridges no Phoenix Suns, tie ir tādi spēlētāji, kur ir, teiksim, uzbrukumā spējīgi, bet aizsardzībā vēl spējīgāk. Izcilt tālumtienu izpildītāju, nu, manuprāt, tas ir tas, ko Dončišam vajag. Jo Dončišam ir jābūt tam vijoles galvenajam tam iniciatoram, kurš veidot uzbrukumu, un viņam vajag tikai tos izcilos komandas biedrus, tādus čeļus, kas neprasto bumba daudz, bet kad viņiem iedos, viņi zies cauri, kad viņiem iedos, viņiem tīs trojku, kad viņiem vajadzēs aizsardzībā, viņi arī nokapās. Un tie būtu tā, tie Chris Middletoni, Cameron Johnsoni, Mikali Bridgesi un vēl tamlīdzīgi šis spēlētāji. Tā kā, nu, šobrīd viņiem tādu būtībā nav, ir, jā, viņiem ir Bullocks, kuram ir trīnis, viņiem ir aizsardzība, bet viņš nevar iziet cauri, viņiem ir Dinvidīs, kurš var iziet cauri, viņiem īsti nav tālumetiens, viņiem īsti nav aizsardzība, Hardaviem ir varbūt arī kaut kāds caurgājums, varbūt ir tālumetiens, bet nav aizsardzība, nav čaļu, kuriem ir visi tās trīs lietas kopā. Un ja nav tās trīs lietas kopā, nu, sorry, Dallasai grūti laiki, Dončiš viens nevar izvilkt, arī Kristians Vuds, kā jau minēja runas par to, ka viņu maina prom, un Kristians Vuds, nu, atvaino piedoda, viņš nav tas čalis, kas var nocementēt aizsardzību groza apakšā, šobrīd pārāk bieži Dallas ir caurstājīgājumā sēta, Dvaits Pavels, nu, nevelk šo līmeni, jā, viņu ilgus gadus, viņam iedeva labu līgumu, ilgus gadus tā kā loloja, ka viņš te būs mums kaut kāds centrs, piektais, kas iestarta piecinēkā, jā, it kā jau sākumā ar domu, ka viņš nebūs tur top čalis starta piecinēkā, bet ka viņš būs tas piektais tajā rankā, piecinēkā varētu nosaukt tā, kurš reāli vienkārši nocimentēs mums tās 25 minūtes, bet, nu, izskatās, ka viņš arī to nevar labā līmenī, jo, redzam, ir jāņem Kristians Vuds, kurš arī necik labāks nav, jāņem Javels Magī, kurš ir pat vēl zem Dvaita Paula, bet kaut kas ir jāmēģina viņiem, un viņi mēģina ar Javelu Magī, nu, sorry, Javel Magī, viņš ir pa vecu, viņš nevar, Kristians Vuds nevelk aizsardzībā, Dvaits Pauls, nu, vispār nevelk uzbrukumā, un arī nevar īsti vairs pavilkt to aizsardzību arī tik labi, nav viņam tās kājas vienkārši tik ātras. Tā kā, nu, jā, viņiem ir vajadzīgi tie vispusīgie čaļi, lai kaut ko pavērstu, nu, kopumā, jā, viņi ir mājās, viņi būs kaut kur tajā play-in turnīra sadaļā, tas ir 8, 9, 10 vietas, arī 7. Vieta kaut kur tur viņi būs, play-offā, nezinu, vai viņi iekļūs, ārpus play-in viņi nepaliks, viņi būs play-inā, es domāju, ka tā ir viņa vieta 8 līdz 10 kaut kur tajās pozīcijās. Čikāgas būs, nu, manuprāt, viņiem ir pagaidām, visskumjākais stāsts līgā, nerunāsim par komandām, kas ir šobrīd, teiksim, Vembeni Jamas cīņā, pašā apakšā līgā, bet vairāk par tām komandām, kas reāli par kaut ko cīnās, kuriem ir kaut kāda stratēģija jau šogad, nākamgad un ļoti tuvā nākotnē. No Čikāgas būs 13 uzvaras, 18 zaudējumi, 29. Vietā klača laika, teiksim, izpildē komandām. Tas ir pēdējās 5 minūtes spēles laika, kad ir aptuveni šī starpība 5 punktu plusā vai 5 punktu mīnusā. Šajā laikā viņi ir otrie vājākie līgā. Nu,
Jā, nu jā, viņiem ir Lonzo Balls sastāvā. Teiksim, varbūt ne sastāvā, drīzāk viņš ir parakstīts. Viņš nav ne sastāvā, viņš nav ne tuvākajos plānos, ne šonadēļ, ne nākamnedēļ, ne pat nākamēnesi. Jo šobrīd tāda pēdējā jaunuma par Lonzo Ballu ir tāda, ka viņš pat īsti nevar pastaigāt pa kāpnēm. Viņš būtībā staigā ar palīdzību, staigā lēni, staigā nevarīgi. Nu, runas ir tādas, ka viņš ir tā kā gluži vai pensionārs. Viņš īsti NBA basketbolists nav, viņš īsti nav 25 gadus jauns čalis. Tā kā, nu nezinu, šogad, manuprāt, Lonzo Ball mēs neredzēsim, tas ir tīri mans viedoklis. Un bez Lonzo Ball izskatās tā kompozīcija ir izjukusi, tas, teiksim, tas spēļu, tas vakars, nu nav izdevies. Alex Caruso, jā, aizpildu to, teiksim, to aizsardzības sadaļu, bet uzbrukumā, saspēlē, punktu gūšanā, nu nav viņš tas, kas var uzņemties, kurš grib uzņemties un kurš spēj uzņemties. Ejam tālāk, Zeks Lavīns. Nosauciet lūdzu komentāros, varat ierakstīt, kad pēdējo reizi Zeks Lavīns ir nospēlējis 70 spēles. Viņš ir līgā jau 8 sezonas un pēdējo reizi viņš nospēlēja virs 70 spēlēm karjeras otrajā sezonā. Un viss pārējās sezonas viņš spēlēs 50, 60 spēles. Nu nav viņš vesels spēlētājs, arī šogad viņam bija ceļgala trauma, ceļgaļa operācija. Brīžiem viņš izskatās vēl lēnāks, vēl nevarīgāks, vēl teiksim, neatlētiskāks, pat varētu teikt, dīvaini sakot par Zeku Lavīnu, nekā Demārs DeRozans. DeRozans ir 4 gadus vecāks, bet DeRozans izskatās spriganāks bieži vien nekā pats Zeks Lavīns. Zeks Lavīns, nu, nav viņš vesels spēlētājs, nav viņš gatavs šobrīd spēlēt pilntiesīgi, pilnā līmenī par 100%. Un tādā veidā Čikāgas būs nevar būt konkurētspējīga komanda, jo Zekam Lavīnam, zinām, viņš ir komandas līderis, komandas lielākais līgums, pamatīgs līgums, līgumu, kur jau tajā brīdī, kad parakstīja visi, teiksim, komandas, ne komandas, bet līgas tādi skauti, menedžeri, apskatnieki, jo minēja kā par vienu no sliktākajiem līgas līgumiem, jo tas bija no milzīgs pār 200 miljoniem. Zekam Lavīnam, kurš ir ļoti, ļoti traumatisks, vairākas krustinisko saišu traumas, operācijas arī šogad, kā jau minēja, ir trauma, nu, smagi, ja ar to arī jāsaista sava organizācija, jāveido sastāvs nākotnē ar viņu vairāk gadu garumā un griezumā. Nezinu, sarežģīta situācija. Demārs DeRozans, 30, viņam jau ir viens gads. Aizved labu sezonu, nedaudz mazāka rezultivitāte, bet labāka precistāte. Būtībā aizveda labu vidēju sezonu, viņš ir otrais čalis aiz Zeka Lavīna. Dara, kas viņam jādara, bet aiz Lavīna viņš nevar izvilkt to komandu, jo Lavīns būtībā ir tas līderis, kuram dod arī tās bumbas pēdējās minūtēs spēlē. Nikola Vucevičs, arī veterāns, izdara savu darbiņu. Bet nu te ir tā problēma, jā, nav Lonzo Ball, nav Zeka Lavīna, un viņi par play-offu, manuprāt, necīnīsies, viņi būs arī play-inā, mētāsies tur kaut kur 11, 12, iekšā ārā, 8, 9, neredz viņam nekādu potenciālu play-offos, ja arī viņi tur iekļūst, un būtībā viņiem būtu jāsāk šī te pārbūve, bet vai viņi to varētu ļauties, vai viņi to grib atļauties, ņemot vairāk, ka viņi aizmainīja Francu Wagneru, vēl pirms viņš tika draftāts, jau kā 8. Numurs līgā. Vendelu Kārteru aizmainīja, arī šī gada drafta izvēle viņam nav, kuru aizmainīja šajā pašā Vuceviča maiņas darījumā. Tā kā varbūt viņi negrib atzīt, ka šis kodols nav vairs tik spējīgs kaut ko paveikt. Viņu tas, jebkurš pīķis, kurš pat bija redzēts, ir pagājis. Bet, manuprāt, viņiem ir, nu, jāsāk šīta pārbūve. Lakers komanda, nu minēju, mani atgādina tas Lakers 2000. Gadu vidus, kad Kobe Bryants mēģināja vilkt to komandu uz saviem pleciem, prasīja maiņus Detroitu uz Čikāgu un neiztika uz kurieni. Beigās palika, nu tas šobrīd tajā lomā ar LeBron James, tikai 10 gadus vecāks. Krisa Mima vietā ir Thomas Bryants, Smush Parker vietā Dennis Schroders. Nu redzam, nu tāds spēlētājs starta pieciniekā, otrais piecinieks ir vispār. No pilnīgi nekāds, jā, Russells Westbrooks un pārējie no pilnīgi tūkši čaļi, kuri nebūtu pat sastāvā, pat rotācijā ļoti daudzās citās viduvējās komandās, un Laker kaut ko grib sasniegt ar tādu sastāvu. Es patiešām nezinu, ko viņi šogad var paveikt. Viņiem, manuprāt, jāgriež tas vilciens, ja to vilcienu var pagriezt kaut kādā veidā. Tas vilciens ir jāgriež otrā virzienā, jāapstādina, tas lietas ir kaut kā jāpārbūvē pa jaunam, jābūvē jauns ceļš. Jo es nezinu, ko viņi var iegūt. Jā, viņi prasa visām komandām maiņas darījumu, ar zodiet mums tos čaļus, kas jums vien ir, kur ir kaut kādas problēmas komandā. Mēs gribam tos čaļus, mēs gribam Atlantas čaļus, mēs gribam Čikāgas čaļus, kā vien mēs varam viņus iegūt. Bet nu nav, šobrīd tās, kā jau minēju, tās ir tikai viens liels baumas, un ar to nepietiek vienkārši, lai Lakers kaut ko iegūtu. Un es domāju, ka tikai tā arī šī sezona turpināsies, viņi redzam pašā līgas apakšgalā gan uzbrukumā, gan aizsardzībā.
zaudējumi vairāk kā uzvaras arī pēdējās divās spēlēs. Tikai zaudējumi, nu, diemžēl Lakeriem tā sezona diez cik daudz sološa, pagaidām gan neizskatās. Un uz tādas pavisam skaistas, vēsturiskas, pozitīvas atmiņām pilnas noslēgsim šo podcastu. Nu, ir atklāt tie, kas ir, teiksim, pieejami nākamā gada, jeb šī gada, jeb nākamā gada, pareizāk sakot, 2023. Gada, kā pareizāk latviski nosaukt Hall of Fame šīs te nominācijas personas, kuras pirmo reizi ir pieejamas, tāda Gregs Popovičs, Dirks Novickis, Dvens Veids, Becky Hammonda, Paul Gasols, Tonijs Parkers, nu leģendāras personības, visi gan beiguši karjeru savu aktīvo basketbolista, Gregs Popovičs vēl turpina savu treneru karjeru, ļoti vēsturis skaisti čempionu titulu gan Novickim, gan Veinam Veidam, gan Parkeram, gan Gasolam, gan arī Becky Hammond, izcili kā treneri, izcili kā spēlētāji. Ļoti skaisti šis te sešu cilvēku, šeit, teiksim, tā komanda, kura potenciāli, manuprāt, 100% arī tiks ievēlēta šajā te visu, teiksim, slavanākos, šeit, teiksim, personu, Hall of Fame, šajā te, teiksim, telpā, kā to pareizi sauc, piemēram, esmu vārds, bet, nu jā, apsveicam, novēlam visu to labāko šiem te cilvēkiem savā turpmākajā karjerā un nevar sagaidīt, kad nākamgad būs ceremonija, viņi veiks savas rundas, viņu joki stāst no karjeras, no te Dvenam Veidam, no Vickim, Pau Gasolam būs un Tonijam Parkeram skaisti, atmiņām pilni, neaizmirstami stāsti, skaisti viesi viņus, teiksim, uzstāšanās laikā un nevar viens sagaidīt, kad šī te uzstāšanās no viņiem notiks, tas gan nākamā gada septembrī. Tā kā, nu, tas no manis šodien viss, tie, ka mēs nākam pirmdien runāsim par fantasy, par jaunu grupu, dueļu pagaidām gan nebūs tik daudz mums, parunāsim ar viesiem, interesants viesis arī nākamajā fantasy podcastā, parunās par savu otrās divīzijas grupu, par to, kas notiek, kas nenotiek, par ļoti labu saistošu dueli tieši viņam ar savu dueļu pretinieku, bet, nu, ko es atgādinu, mums ir ļoti skaists, milzīgs vēsturisks konkurs mūsu Latvijas Fantasy Līgas Facebook galvenajā lapā. Tur var iegūt Kristapa Porziņa parakstītu kreklu, izlasiet noteikumus pašā augšā mūsu lapai. Ir visi noteikumi, lasam, piedalāmies un iespēju uzvarēt ļoti, ļoti skaistu balvu. Bet, nu, es Armāns Cegliņš no jums atvados, tiekamies nākamajos podcastos līdz nākamajām reizēm. Visu labu!